No janvāra sākuma, kad 5 gadu pilnvaru termiņš amatā beidzās Imantam Paeglītim, Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētāja pienākumus uz laiku pildīja slimnīcas neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas vadītājs ārsts Aleksejs Višņakovs. Pēdējo mēnešu laikā konkursa kārtībā tika meklēts jauns slimnīcas vadītājs, konkurss noslēdzās un tagad jau nedēļu valdes priekšsēdētāja amatā darbu sācis bijušais Food Union vadītājs Eiropā Normunds Staņēvičs un viņu šorīt arī esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, paldies, ka šorīt esat pie mums. No publiski pieejamā informācija liecina, ka sākotnēji slimnīcas valdes priekšsēdētāja amatam bija pieteikušies 23 kandidāti. Iesākumā tā īsi koncentrēti to jūsu motivāciju, kādēļ jūs pieteicāties vispār konkursam un tādējādi arī pretendējāt uz valdes priekšsēdētāja amatu. Jā, šis patiešām ir liels izaicinājums. Es līdz šim vienmēr esmu vadījis lielas sazarotas organizācijas ar daudz iesaistītajām pusēm. Bet neapšaubām Austrumu slimnīca iespējams viens no lielākiem izaicinājumiem. Es personīgi ticu, ka kopā mēs varam izveidot slimnīcu, kur pacienti, atgriežoties mājās, pēc tam jau iespējams pie vakariņa galda, saviem radiniekiem saka, ziniet, jā, tur patiešām strādā gudri un forši cilvēki. Savukārt mūsu ārsti ir lepni un priecīgi nākt uz darbu, un patiešām jūtās novērtēt. Savukārt mūsu sabiedrība un politiķi ir lepni par to, ko mēs esam sasnieguši. Tā laikam ir arī galvenā motivācija, kāpēc es izvēlējos to. Mm-hmm. Tas izklausās pēc tāda ļoti laba, bet ilgtermiņa mērķa. Savukārt tagad, kad nedēļu esat stājies amatā, kā jūs teiktu, kas ir tādi, nu, tādie ātrākie, tuvākie, būtiskākie darbi, kas ir jums jāpaveic šajā amatā? Tas prioritātes arī reizē, jā. Jā, patiešām šis darbs ir komplekss un ir jāskatās gan ilgtermiņā, gan īstermiņā. Ir jārūpējās par neapšaubām mūsu lielo kolektīvu, kas ir vairāk kā 5000 cilvēku. Un es šobrīd esmu izvirzījis 4 lielas prioritātes, uz ko mums vajadzētu fokusēties. Pirmā, tā neapšaubām, ir finanšu stabilitāte un ilgtspējība. Otrs, ko mēs redzam, tā ir cilvēku piesaiste, iesaiste un attīstība. Savukārt trešais neapšaubām ir un vienmēr paliks pacientu drošība. Un ceturtais es redzu patiešām nepieciešamību pēc, laikam vārds būtu akcelerēt šo digitālo transformāciju, lai mēs varētu slimnīcu izveidot par vēl efektīvāku vietu. Ja sīkāk parunāsim par šīm pozīcijām, jūs pats uzreiz kā pirmo arī minējāt finansējumu un noteikti jums arī nav paslīdējusi garām visu tā informācija, kas saistīta ar budžetu veselības aprūpei mediķu protestu pie Saimes pagājušajā nedēļā. Kādā finansiālajā situācijā pat labi ir Austrumu slimnīca? Nu, kā jūs teiktu, jā, cik veiksmīgi tā spēja pildīt visas funkcijas, kas tā ir jāpilda? Finanšu sniegums pirmajā ceturksnī ir ievērojami sliktāks kā iepriekšējā gadā, kas ir saistīts gan ar pieaugošiem izmaksām, ārstniecībā, kopumā mēs redzam, ka inflācija valstī ir ļoti augsta, kā arī tas, kad kopējais valsts finansējums slimnīcām šajā gadā ir samazinājies. Tā ir problēma, un pie tā ir jāstrādā kopā. Tas nav kaut kas tāds, ko varēs atrisināt viena slimnīca, vai tikai ārsti, vai tikai ministrija. Tas ir kopējs darbs, kur ir jāstrādā pie vīzijas un pie tālākās attīstības. Ir jāmeklē resursi, viņi ir jāizmanto efektīvi, gan iekšēji, gan no āras. Mm-hmm. Un tikai tādā veidā es uzskatu, mēs varēsim šo nozari pārveidot modeli finansējuma, un tai skaitā jau arī mūsu slimnīca no tā un mūsu pacients no tā būs ieguvējis. Veselības aprūpē strādājuši, tad, kad tika veidots valsts budžets, teica, ka nu, faktiski tur gan minēja kā par otro gada pusi, ka varētu būt tā krīzes situācija, kritiska situācija daži jau teica, ka tajā pašā brīdī ir kritiska situācija, bet tas nozīmē, ka arī kaut kādā ziņā var nākties Austrumu slimnīcai ierobežot pakalpojumu pieejamību un piedāvājumu. Nē, nekādā gadījumā mēs to nedarīsim. Mēs pieliksim visu pulsu, lai tā mūsu pacientu drošība, tā ir, protams, prioritāte. Un šis finanšu nodrošinājums ir jārod. Mēs tiksimies ar ministriju, mēs tiksimies ar visām nepieciešamajām pusēm, lai šādu risinājumu rastu. Un tāda opcija
pat netiek izskatīti. Kad jums ir ieplānota, piemēram, pirmā tikšanās ar veselības ministru, ar ministrijas pārstāvjiem? Rīt. Rīt jau. Tad noteikti arī šo visu aktualizāciju. Tad, protams, otrs jautājums ir par ārstiem, par ārstu pietiekamību, varbūt nepietiekamību. Kāda ir situācija ar ārstiem? Ko esat jau secinājis, cik daudz par ārstu trūkst? Varbūt jums arī ir kādas idejas. Jūs minējāt, esat strādājis ar plašu mērogu, ar, teiksim, uzņēmumiem, kuros ir sazaros šis tīgls, arī daudz darbinieku. Kādas ir tās jūsu idejas, kā vispār var piesaistīt personālu, noturēt esošo un piesaistīt jaunu? Ziniet, šis ir ļoti labs brīdis, kad es gribētu izmantot iespēju. Pagājušajā piekdiena, 12. maijs, ir starptautiskā māsu diena. Tā ir diena, kad mēs atzīmējam un svinam mūsu māsu, kas iespējams jebkurā slimnīcā un arī mūsu slimnīcā ir slimnīcas sirds. Un bez kuras ne ārsti, neviens nevar tikt cauri. Mums ir jāatcerās, kad Latvijā māsu skaits uz vienu pacientu ir ļoti zems, tāpat kā kopējs ārstējušo personāla skaits, salīdzinot ar Eiropas Savienību. Un tas pie tā ir jāstrādā. Protams, kad atkal tas ir komplicēts un komplekss jautājums, kas jārisina visām iesaistītiem pusēm, sākot no universitātēm, iespējams pat skolām, līdz, protams, arī slimnīcām. Šeit ir rezidentūras jautājumi, kas ir jārisina. Tad mums ir nepieciešama vairāk rezidenti, lai nāktu strādāt pie mums. Mums ir nepieciešams arī prestižu celt. Jo, kā es teicu, viens no ļoti svarīgiem momentiem ir tas, ka profesijas prestižs radīs konkurenci par to, ka vairāk cilvēki vēlēsies nākt uz šiem amatiem, viņus apgūt, jo tas ir sarežģīti, tas prasa daudz laika. Lai kļūtu par ārstu, jāmācās vairāk 8 gadi. Un mūsdienās 8 gadi, tas ir milzu daudzums laika, tāpēc šeit šim prestižam un novērtējumam ir jābūt ļoti augstam. Protams, ka finansiālais novērtējums ir neatņemama sastāvdaļa. Cik apmēram ārstu šobrīd darbinieku trūkst Austrumu slimnīcā? Šobrīd mūsu piepildījums patiešām šīs vakances ir simtos, kas mums ir nepieciešams. Protams, kad viena no lielākajām problēmām ir patiešām saistīta ar medicīnas personālu, tie ir ārsti, tās ir māsas, tie ir māsas palīgi, tie ir radiogrāfi. Un šie ir cilvēki tie, kas veido ikdienu mūsu pacientiem. Tie ir tie, ar kuriem mūsu pacienti pavada visvairāk laika. Tāpēc arī šīs profesijas ir tik svarīgas. Starp citu, gada sākumā, atceroties, bija tāds pamatīgs strīds ar tā brīža Austrumu slimnīcas vadību un stacionāru Latvijas onkoloģijas centru mediķiem. Tur arī daži ārsti bija gada beigās aizgājuši no Latvijas onkoloģijas centra. Nu, tur dažādi argumenti bija no abām pusēm. Kā šobrīd? Vai tas saspīlējums ir mazināts? Vai kāda ir situācija? Es pagājušajā nedēļā apmeklēju ar onkoloģijas centru un iepazinos gan ar vadītājiem, gan vadošajiem profesoriem un ārstiem. Un es patiešām jūtu šo interesu un vēlmi un cerību veidot šo iespējams jauno slimnīcu kopīgiem spēkiem. Un vēl jau vairāk tas ir būtiski, jo šobrīd Latvijai ir jāizveido Latvijas vēža centrs. Un šis ir ārkārtīgi svarīgi, jo tas veidos pacienta ceļu. Atkal es gribētu vērst šo uzmanību uz to, ka mūsu darbs un mūsu fokus ir jāvelt uz pacientu. Un veidojot šo pacientu ceļu, kur mēs jau esam sākuši darīt ar pilotu projektiem, piemēram, uz krūts vēža pacientiem un šo vēžu, un pacientu ceļu, kur ieviešot koordinātas, sniedz atbalstu un sniedz šo, varbūt, ļoti nepatīkamā situācijā priekš pacienta, tādu komfortu, kādā veidā pa soļiem iziet cauri šim ārkārtīgi sarežģītajam procesam un, protams, ar mērķi atlabt un izveseļoties. Lai to izdarītu, mums ir nepieciešams spēcīga ārsta, spēcīga klīnika, spēcīgas māsas, spēcīga palīga un, protams, arī spēcīgas atbalsta funkcijas un administrācijas. Es darīšu visu, lai mēs to izveidotu Austrumu slimnīcā, jo mēs esam lielākie, un faktiski varētu teikt, būtiskā tad sarežģītīgas ziņā vienīgie onkoloģijas ārstniecības iestāde Latvijā. Tātad tas ir ļoti liela atbildība un liels pienākums, ko mēs arī turpināsim nest. Cik gados jūs pats sev esat nu, tā kā apņēmies, apsolījies to paveikt un līdz šim labajam mērķim nonākt? Tad, kad es centos definēt šo savu redzējumu, kā es redzēju šo veiksmi par to, kad es vēlētos, kā mūsu pacienti mūs redz, kā mūsu ārsti un kā mūsu kopējā sabiedrība, es domāju, ka 5 gados tas ir izdarāms.
Kā minējāt, nedēļa amatā, rītdien jau tik pirmā tikšanās ar veselības ministri un ar ministrijas pārstāvjiem. Izaicinājumi nebaida pašam? Baidīties nē, bet ir skaidrs, ka tas noteikti nebūs vienkārši. Darba būs daudz un būs nepieciešams atbalsts un palīdzība. Un ir jāķirās klāt. Laika nav daudz, 5 gadi palidos ļoti ātri. Un tāpēc es ceru, ka mēs patiešām spēsim sasniegt šo, kas ir ļoti ambiciozi.